Re! Viss ēters ir te! Latvijas valsts drošības dienests norāda, ka 9. maijā Uzvaras parkā Rīgā un citviet Latvijā pastāv provokāciju un konfrontāciju riski. Šodien Rīgas domes drošības komitejā gan valsts, gan pašvaldības policijas vadītāji norādīja, ka iestādes būs gatavas nodrošināt kārtību. Domē uzsver, ka pasākumi šogad ir aizliegti un publiskās vietās nedrīkst izmantot PSRS, nacistiskās Vācijas vai Krievijas karu atbalstošu atribūtiku. Plašāk stāsta Māris Klūga. Krievijas uzsāktā kara Ukrainā dēļ Saima pēdējos mēnešos pieņēmusi dažādas izmaiņas likumos, lai ierobežotu Padomju Savienības uzvaras otrajā pasaules karā un no tās izrietošās Latvijas okupācijas svinēšanu 9. maijā. Šis datums noteikts par Ukrainas cietušo un bojāgājušo upuru piemiņas dienu, kurā jāizskar sēru karogi. Tāpat 9. maijā aizliegs valsts un pašvaldību iestādēm rīkot vai saskaņot publiskus pasākumus. Pasākumi, sapulces, piketi, gājieni notikt nedrīkst. Tātad neviens oficiāls šāds pasākums vai notikums Rīgas pilsētā nav saskaņots. Tāpat stingrāki noteikumi pieņemt attiecībā uz atribūtiku. Kopš 3. maija totalitāro režīmu un militāro agresiju atbalstošus simbolus nedrīkst lietot ne tikai pasākumos, bet publiskajā vidē kopumā. Policija sola to strikti ievērot. Gan Georga Lentes, gan arī karogi vienkārši ar tumšu sarkanu, kā saka šo te audumu. Ja. Tas attiecās uz visa veida simboliem, kuri tiek valkāti pie apģērba vai kā savādāk, ar konkrētu mērķi attiecīgi slavināt vainu karu, vainu šos te totalitāros režīmus. Policija arī atgādina, ka gan 9. gan 10. maijā Latvijā būs aizliegta uguņošana. Lai gan publiski pasākumi šai 9. maijā notikt nedrīkstais, policija tik un tā gatavojas, ka cilvēku plūsma būs liela. Piemēram, nolikt ziedus pie piemnekļa nebūs aizliegts. Šādi rīkoties plāno Latvijas Krievu Savienības pārstāvji. Ziedu nolikšana tas nenozīmē, ka es esmu pret Latviju vai ka es slavēju Padomju Savienību vai pret Ukrainu. Vai Latvijas Krievu Savienība aicinās savus atbalstītājus šajā dienā pie pieminekļa nelietot ne Georgu Lentītis, nekādus citus simbolus, kas varētu tikt interpretēt kā atbalsts Krievijai? Mēs centīsimies viņam to skaidrot, ka tas ir ar likumu aizliegts, un ja cilvēks negribies, lai viņam sastādītu protokolu, tad lai viņi neizmanto šo simbolu. Valsts drošības dienas tikmēr aicina iedzīvotājus pie piemnekļa 9. maijā nedoties vispār un norāda, ka dienesta vērtējumā arī individuāla ziedu nolikšana pie Latvijas okupācijas slavinošiem piemnekļiem ir klaja necieņa pret PSRS komunistiskā režīma upuriem. Dienests ziņo, ka veicis preventīvas pāruns ar vairākiem desmitiem prokremliski noskaņotu personu, brīdinot par provokāciju sekām, tomēr konfrontāciju draudi pastāvot. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.